Čau, čau! Sen neesam tikušies, bet šodien es esmu pagatavojis ļoti gardus biešu salātus, un tāpēc es arī ar jums gribēju padalīties ar šo recepti. Šiem salātiem es izmantošu jau veiklā nopērkamās vārītās bietas divus iepakojumus, bet es šīs vārītās bietas vēl ieliku cepeškrāsnī pacepties kādu pusstundiņu, jo man tā liekas garšīgāk, viņas arī paliek sausākas un saldākas. Tātad šīs bietas mēs griežam palielos kubikos. Bietas vēl nedaudz karstas, bet tas nekas, kas sagriezīs viņus, tad viņas ātrāk atdzisīs. Tagad taisīsim mērcītu salātiem. Šeit man ir saspiestas divas daiviņas ķiploks un apmēram divas teikarotas sinepes. Liekam klāt olīveļu. Mērcītu, protams, var uztaisīt arī vairāk un pielikt salātiem tik, cik viņu vajadzēs. Pēc pārpalikušo var ielikt leduskapī nākamajai reizei. Vai jebkuriem citiem salātiem viņi arī derēs, būs ļoti garšīgi, piemēram, spināta salātiem. Un, protams, vistas sastāvdaļas mēs saliksim un pagaršosim, kas vēl pietrūkst. Pagaidām es pieliku olīveļu un balzamiko etiķi. Pieliekam ēdam karoti medu apmēram un iespiežam citronu sulu. Un pieliekam arī sāli. Tā, tagad ir laiks pagaršot. Liekam klāt sēkliņas. Man mājās bija sēklu miks. Es viņus uzgrauzdēju, bet tikpat labi tās var būt jebkuras citas sēklas, kaut vai tikai sauspuķa sēkliņas vai arī ciedru rieksti. Sasmalcināts pētersīļus. Nedaudz atsākšu dekorēšanai. Tālāk lejam mērcītu klāt. Un samaisam. Pa virsu vēl saliekam fetas sieru. Ja grib, var arī maisīt iekšā fetas sieru, bet man liekas, ka skaistāk izskatās un glītāk, kad viņš ir pa virsu. Un apkaisam ar atlikušajiem pētersīļiem. Un nepagāja ne 10 minūtes, kā gardie biešu salāti ir gatavi.